Labdien, mans sarunas biedrs ir Latvijas hokeja izlases labākais aizsargs Kristians Rubins. Sveiki, sveiki. Neteikšu, ka labākais, bet nu. Es teikšu, ka tu esi otrais visvairāk eksploatētājs. Nu, cenšos vienkārši spēlēt savu spēli. Pārējais jau ir atkarīgs no treneriem. Kristian, nu pirmajā spēlē tu izskatījies ļoti skaists. Es jau zvanīju uz Toronto vai Maple Leafs. Nevajag tev tagad. Kā juties otrajā spēlē? Otrajā spēlē bija atšķirība bija. Es nedēļšu, ka tā būtu atšķirība. Varbūt mēs vienkārši kā komanda īsti neizgājām uz tā laukumu, kā mēs izdarījām to pirmajā periodā. Tas ir ne pirmajā periodā, pirmajā spēlē. Otrā spēle bija bišķiņ daudz, daudz grūtāk. Pirmajā mēs izvirzījāmies vadībā un ieguvām tā teikt to papildus enerģiju un uz tā mēs arī baigi balstījāmies. Savukārt vakar mēs pārāk ātri atdarvām pretniekiem golu atpakaļ un tad tā enerģija bišķiņ nepaspējām viņu noturēt īsti. Tu domā 2-2, kad kļūja, ja? Rezultāts. Kura tev ir tagad jau diena Rīgā? Tu esi vēl dzīvo pēc Toronto laika vai pēc Pārdaugavas laika? Nē, nu diena jau, es pat nezinu, nedēļa jau laikam, ka ir kaut kāda. Aizinu, protams, pēc spēlēm jau vienmēr ir grūtāk nekā parasti. Adrenalīns ir salīdzinoši ļoti augsts un tad parasti jāaiziet visai spēlē cauri, vai es apmierināts vai neesi. Aizmet ir grūtāk, bet pat cik spēles ir diezgan vēl, tad es mums pa dienu var arī labāk atpūsties. Tā kā teikšu, ka laikam jau sāku lēnām pēc Latvijas laika iesties, tad jau nav tik traki. Brālis nezvanīja, neteica, ka Rubins ir vainīgs pie zaudējuma bulīšos. Nē, esmu zvanījis brāļiem, nē. Neko tādu. Tu vispār satiki kādu no piederīgiem, ielidojot no Toronto? Jā, satiku visu savu ģimeni pusdienu, varbūt viņš mazāk. Un tad tieši pirms burbuļa aizbrauc satiku savu brāli, kurš centrā dzīvo, un bišķi parunājām tad pusstundu, tas rīkā viss. Bet tā kā cerams, ka nu, būs vairāk laiks man vasarā ar ģimeni pavadīt, nekā tagad tās dienas viss baigi saspringts pēdējā laikā. Ko tev mamma cepa? Kotlets karbonāts, kad tu atbrauc? Kas tev sagaida? Franču gaļa parasti. Kāda gaļa? Franču gaļa. Franču gaļa, skaidrs. Man Kazahstānas spēlē ļoti patika viens moments. Jūs visi pieci uz ledus gulējāt pie vārtiem. Es kaut ko tādu nebiju sen redzējis. Kas tur notika? Ai, jā, tur Matīšam pirmais metējs manuprāt bija, un tad es tieši Matīšu par runāju par tieši par to epizodi vakar pēc spēles, viņam tā ripa izslīdēja no lavenas, un tad tur sākās, nu tā teikt, būtu tā mazā panika, kad neviens to ripa īsti nevarēja dabūt, tad Matīša nūja pazuda, man ielūza, manuprāt, tā nūja bišķiņa, un tad, nu neko, centrāmies vienkārši izglābt vārds, lai neādotu spēli jau tad. Es domāju, ka čēr tiešām visi mēģināja nobaķēt metiens, visi gulās, visi gribēja spēli noturēt un izdarīt visu, kas ir iespējams, lai tos vārds viņi neiemest. Nu, tādā brīdī, protams, ir panika, bet nu, droši vien jau, ka dienu pēc spēles jūs jau pa to momentu jau smējāties faktiski. Nu, jā, nu, smieties tu var, kamēr viņi nav iemetuši. Ja viņi būtu iemetuši, es domāju, tad diez vai mēs smietos, bet jā, nu, neko tāds epizodes gadās. Jā, man arī pēdējā laikā nav tāds baigi daudz bijuši. Vakar bija viennozīmīgi viena no pirmajām tādām, kur tiešām liekas, ka visu, ko dari, tikai gulē zem tās ripas. Bet, nu, beigās dabūjām to ripu ārā tajā epizodē, un tad jau tikām ārā no zonas un paspējām numainīties. Labi, atgriezīsimies pie Kanādas. Tā bija mūsu ideālā spēle. Mēs varējām vēl labāk nospēlēt, vai tas bija uz 110%? Nu, es domāju, ka tā vienozīmī nebija mūsu ideālākā spēle. Mēs varam daudz labāk, mēs to ļoti labi zinām.
Jā, uzvara ir uzvara, forši, lai arī kā viņu dabūtu, uzvara ir jāņem. Bet tādā ziņā es domāju, ka abām komandām tā bija pirmā spēle pasaules čempija. Līdz ar to, protams, ir tāds, tāds uztraukums bišķiņ un tā enerģija staigā augšā lejā, tā kā es domāju, ka mēs esam tā turbūt jau vairāk, nu, citu divas spēles jau nospēlējuši, turbūt kā komanda esam kopīgāka un es domāju, ka tikai viss labais vēl ir priekšā. Vai jūs esat kļuvuši mierīgāki, vai tu jau esi pieradis, ka tu esi Rīgā un nav skatītāju, vai ir vēl tāds sasprindzinājums un vēl gaidas priekšā? Cik nu vien, katru reizi uz autobusu ejam, tad fani mums ar bungo un viesi, tad baigi forši, baigi patīkam, kad jūtam, ka neesam tomēr tie 28, kas cīnās un ir vienmēr mums tas sestais spēlētājs, tā teikt, un vienmēr skatās visu Latviju ir, tā teikt, ar pozitīvām emocijām mūs sagaida visur, tā kā, bet man personīgi sanāca jau visu gadu bez faniem spēlēt. Tā teikt, varbūt bišķiņ pierasta lieta. Uz beņķi, es domāju, to ļoti baigi nejūt, kad baigās klusums vienīgais, kā spēlētājs jūt, kad ir ļoti klusi, tikai tā, ka tu dabū norēdījumu. Un tad tur viens sēd, un tad tur arī sajūta, ka, diemžēl, pietrūkst to fanu, un ka ir ļoti klusi, un tu visu dzirdi gan spēlētājs, gan treneris. Un tas ir tāds viens moments, ka tu tiešām saproti, ka tu okay, nu, ka arēnā neviena nav, ka tī ir tikai mēs ar spēlējam. Uz beņķi ir viss kārtībā, un, protams, pēc spēles vispār saprīt, fani ir bijuši amazing vienkārši. Man lika tev nodot sveicienu, lai Marenis klusāk lamājās savādāk, visi Latvija zina, kā viņš to prota. Var dzirdēt, ja? Var dzirdēt. Nē, dzirdēt var gandrīz ideāli, gandrīz vai čukstus dzirdu, ko tur. Nu, labi, čukstu jums tur nav, jā. Viņš jau skaļš mums. Jā. Kristiāne, es kaut kur lasīju, ka tu esot tālmācībā bijis ļoti labs matemātikas skolnieks. Jums ir pamatturnīrā atlikušas vēl 5 spēles. Cik Latvijai būs punktu kopā? Nu, es domāju, mēs kādu spēli vienkārši tādu iespēju, ka mēs esam uzvarēt. Ir mērķis, ka, nu, tie 12 punkti mēs ļoti labi saprotam, ka tie ir tas punkts, kad ir kad izšķir vai tiec vai netiec. Bet es domāju, ka vienkārši katra spēle jāiet spēle to, ka mēs esam uzvarēt. Mēs esam to pierādījuši pirms, attiecīgi Kanāda, es domāju, ka neviens īsti to negaidīja. Kāpēc gan nevar arī visi pārējās komandas spēlēt kā ģimeni kopā un cīnīties par punktiem un uzvarēt. 3x5 ir 15. Un 4 klāt 19, Rubīni Jaunskungs. Jā, 19. Labi, lai jums veicās un lai ir tik punkti, cik mums vajadzīgs ir, un lai skaista spēle ir. Paldies liels.